Bieži vien režisori un tieši žurnālisti ir tie, kas var pasniegt publisko runu. Man ir jautājums uzreiz, kā tu nonāci līdz runas skolai? Vai tas ir tavs pirmais bizness? Jā, pirms 8 gadiem es ļoti gribēju izveidot arī savu teātra kompāniju, bet tad es izanalizēju situāciju Latvijā. Tas ir vispār neiespējami. Kāpēc? Tāpēc, ka drausmīgi dārga infrastruktūra, tev tās telpas, kur būtu tas teātris, ir ārprātīgām īres maksām, siltuma maksas, tur vienkārši nereāli tie cipari ir. Jo ienākumi no biļetēm ir niecīgi, un to mēs varam redzēt arī pēc lielo profesionālo teātra ienākumiem. Man bija iespēja pasēdēt arī Kultūra Kapitāla fondā, arī teātra nozarē, un es redzēju arī aizkulises visiem tiem skaitļiem, kā mocās mazie teātrīši. Es domāju, nē. Bet kā praktiski tu sāki? Tev vienāca ideja? Kāda bija motivācija runas skolai? Ko tu gribēji ar to panākt vai dot sabiedrībai? Nē, motivācija bija dalīties ar savu vērtību, to, ko es varu sniegt. Un bieži vien režisori un tieši žurnālisti ir tie, kas var pasniegt publisko runu. Jo pēc būtības es sēžu zālē un mēģinu saprast, ko tas cilvēks uz skatuves mēģina izdarīt. Mans darbs vienmēr ir atgriezniskā saite. Tas ir tas, ko es vienmēr esmu darījis. Es varu to iepakot arī lekcijas formātā, es varu iepakot to klātienes apmācībās, uz ko tu biji arī atnākusi. Man nebija jāizdomā tas produkts, viņš jau principā eksistēja. Viņš tikai bija jāmonetizē un jāiepako pareizi.